Kas aktuāls video mākslā? Uz šo jautājumu jau vairāk nekā 20 gadus atbild laikmatīgās video mākslas festivāls Ūdens gabali. Mākslas centru NOAS pārvēršot par kustīgo bilžu skatīšanās vietu. Šovasar trīs trešdienas uzmanības centrā tēmas animācija, eksperiments un solidaritāte. Tā animācija, tā ir gan datora animācija, gan roku zīmētā. Kas vienmēr ir attīstījusi video mākslas priekšu tieši ar savu tehnoloģiskumu. Eksperimentam mēs vēlējāmies pievērst uzmanību vairāk radošajiem procesiem, gaismai, skaņai, ekrānam un kā mākslinieki ar to eksperimentē un to ir darījuši jau gadiem ilgi, bet tieši pievēršies vēl visādos interesantos aspektos mūsdienās. Un mēs noslēdzam ar solidaritāti, pievēršoties video kā vēstījumam un tam spēkam, ko video mēs kā mēdīs, ko mākslinieks ar to vēlas pateikt. Un mēs izrādīsim video mākslu no Ukrainas un no Latviju-Amerikas. Ūdens gabalu 23. Satikšanās ar skatītāju sākusies ar animāciju. Programmā darbi gan no festivāla Ars Elektronika, Oberhausenas īsfilmu festivāla, gan arī no Latvijas video mākslas arhīva. Man ļoti tomēr uzrunāja primāri tas, ar kādiem mākslinieckajiem izteiksmes līdzekļiem animāciju filmu autori spēja paust savas tuvas tēmas vai savu viedokli. Kādas pāris gadus nāk un jā, tas ir vienmēr forši, kad tu redzi, ka katru reizi ir kaut kas pilnīgi cits un jā, nezinu, ko gaidīt. Tas aspekts man patīk. Man vienmēr tu ieraudzīsi kaut ko jaunu. Visi video darbi, kas ir izveidot lielāku desmas ar vienu izņēmu, izmantojot dažādas spēļu engines, kuras izmanto arī videospēļu radīšanai. Tas ir interesanti, ka tie mēdīji tik ļoti pārklāties var savā starpā. Vienu to pašu rīku var izmantot gan videospēļu radīšanai, gan arī video darbu radīšanai. Video mākslas festivālā visi darbi uz ekrāniem demonstrēti oriģinālā valodā, un to autoru izcelsme aptver plašu geogrāfiju – Japānu, Ķīnu, Vāciju, Argentīnu, Zviedriju un citas valstis. Zane Brikmane, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.